Saglabāt latvisko dzīves ziņu, saturīgi pavadīt brīvo laiku un gūt patiešām liederīgas prasmes un iemaņas, pilnveidojot pašiem sevi. Šāda motivācija vada Ošupes pagasta degumnieku jauniešus, kuri pašu spēkiem izveidojuši jauniešu centru 13. Kilometrs un līdz ar citām radošām aktivitātēm iesaistījušies kokļu gatavošanas procesā. Bērni tiešām ar savām rokām līmēja un slīpēja un vilka stīgas, kas īstenībā ļoti grūts process. Krāsoja un lakoja un īstenībā man tāds prieks, ka tie bērni, ko mēs devāmies uz Gaigalavu, uz Gunāra Igauņa darbnīcu un darināt šos instrumentus, viņi ar lielu deksmi to darīja. Vienmēr skrēja pie manis un prasīja, kad mēs vēl brauksim, kad brauksim. Un tad, kad tās koklis ir nonākušas līdz mums, mēs visi esam ļoti lepni. Ne tikai es, jā, bet arī paši bērni. Viens, pieci. Cīviens atkal. Pirmais piecidēļas, pirmais četri. Pateicoties Kultūra Kapitāla fonda un Latvijas valsts mežu atbalstam, kopīgā darbā ar meistaru tapušas četras koklītes, un lai arī nav bijis viegli, gandarījums par paveikto ir milzīgs un interese par koklis spēli arī. Vai tu piedalījies kokļu tapšanā? Jā, es braucu uz Gaigalavos koklēm un mēs tur taisījām koklis. Tas bija ļoti interesanti un gribētu uzbraukt vēl. Es arī piedalījos, mēs līmējām koklis. Krāsojām, fēnojām, slīpējām. Tas bija interesanti? Jā, bet kad likās stīgas, tad es nebiju, es aizbraucu nākamajā reizē un jau iemācījos spēlēt. Tas nozīmē, ka šobrīd tu spēlē arī koklīti? Jā. Līdz ar koklītēm un bungu skaņām teik dienu valda rosība jauniešu centra aktivitātēs iesaistot vairāk uz desmitu šīs puses bērnu un jauniešu. Mēs cenšamies padarīt jauniešu dzīvi interesantāku. Kokļu taisīšana mums bija viens no lielākajiem tādiem pasākumiem, jo mēs arī izbraucām ārpus jauniešu centra telpām. Atpakaļ ceļā mēs dziedājām un tas mums saliedēja un tas mums šeit ir ļoti, ļoti svarīgi saliedēt pagasta jauniešus. Te ir galda hokejs un es nāku arī dažreiz spēlēt bungas. Un vēl es ar savu brālēnu parasti nāku pēc hokeja atpūsties. Iedzertēju. Mēs taisam, mēs spēlējam dažādas spēles. Monopols šobrīd ir vispopulārākais. Vienu brīdi arī ļoti likām puzles, kas ir tāds ikdienā bez pasākumiem. Pārsvarā atnākam vienkārši un pavadam jauki laiku pēc skolas, tā patīkami un brīvi. Līdz tek uz tam piedzīvota gan sniega diena ar orientēšanos 30 grādu salā, gan pārgājieni iepazīstot dzimto pagastu un Lubāna ezera burvību, svinēti svētki un radoši darbojoties, vecie kolhoza krēsli pārtapuši glītā interjērā. Kausa ar Dace jau paši pirmsākumi, sākot apdzīvot bijušo kolhoza dispičer telpu, prasījuši izdomu un darboties prieku gan no pašas, gan jauniešiem. Paši ar savām rokām, krāsojām, iekārtojām. Pirmais mums arī bija Cemeks iespēja fonda projekts, kur dabījām naudiņu krāsām, spēlēm, no ar to mēs arī sākām. Apkuris mums nebija, logumu mums nebija un nav vēl joprojām, bet mums ir ļoti, ļoti, ļoti priecīga ziņa, ka pagasta pārvaldes vadītājs mums ir apsolēm, būs mums logi, būs mums apkura un tas jau būs pavisam drīz. Ar prieku Dace stāsta, ka ar janvāri, pateicoties lauku atbalsta dienestam, centriņā darbosies arī keramikas pulciņš un aušanas studija. Mēs esam tā startējuši ar jauniešiem, diezgan veiksmīgi startējuši un interese ir, bet mērķis un doma ir tā, ka te nāk visu paaudžu cilvēki, bet mēs uz to ejam, tāpēc mums arī taps vēl telpas uz priekšu. 13. Kilometrs degumniekos ir kā apliecinājums tam, kā aktīva, radoša un saturīga brīvā laika pavadīšana, ja vien pašiem ir deksme un interese, iespējam arī dzīvojot tālu no lielpilsētas.